tad jau sanāk ielaist. Un šeit ir Saito interesants vārtu gūmas, tāds akrobātis Grigorio leciens. Un tur jā, tur bija jābūt aizsargam. Un te ir arī otrie vārti, nu, ko skatāmies, kā naglu iesit Roberts Savaļnieks bumbu vārtos. Savus pretiniekus Rīga FC, kur Dmitrijs Halvītavs, un tā rezultāts kļūt 3-2. Un tas šodienai arī viss. Tad tiekamies nākamajās Ziemassvētku spēlēs. Pozīcijā izskatās, ka pašlaik ir devies laukumā. Un viens mēģinājums centrēt. Sitiens un ļoti skaisti vārti, jo suki Saito.